latviešu cīnītājs frontē Ukrainā. Fronte paliek arvien karstāka un jau tuvojas vārīšanās temperatūrai. Gundars Kalve pēdējos divos gados piedalījies cīņās no Irpiņas pie Kijevas līdz Austrumu frontei. Ar viņu tikāmies pie frontes Donbasā. Pirms pāris dienām atgriezies no frontes pozīcijām, Gundars Kalve piešaujas savu automātu. Priekšā ir būts un tagad pēc trīs uzdevumiem jāpiešauj, lai apskatītos, vai ir precīzi, lai labā koncentrācijā lodas iet. Nu, vienkārši tādai paškontrolē, drošībai, kad viss ir kārtībā. Es zinu, ka viņš strādā labi, jā, teiksim, tā vairāk savam sirdsmieram. Izrīmā šis ir baigi labs, te ir apkārt tikai šāvien, es pa šeit tad arī šaušu. Gulēšanai. Bišķi saule maisīs, bet nu, tas nekās. Saule karā arī. Kas saka? Kalva dienē bataljona Karpats, kas sič starptautiskajā rotā, kur dažādu valstu brīvprātīgie cīnītāji. Tā, nu iesim, apskatīsimies. Tev baigi labi ir. Skaties, kas te ir. 12, 13, 14, 15 puse. Puh, ir labi. Tā nākat manā mājiņā iekšā, manā istabā. Te es mitinos. Te ir viss nepieciešamais dzīvošanai. Tā, ieslēdzam gaismiņu. Nu, viss apģērbs siltais un arī ikdienas, ko es izmantoju, braucot uz pilsētu. Pat ātrai paķeršanai bruņu veste. Tad dažādas aprīkojumi, termiskā ierīce un šaušanas tēmekļi specializētie. Ierodas tepat pie gultas, lai ātri var paķert vajadzības gadījumā. Šo karogu mums atsūtīja Latviešu vienībai aizpagājušajā gadā 22. Gada maija sākumā ar sūtījumu viens latviešu jauneklis. Nu, manuprāt, gados ne stipri vecs vīrietis un teica tā, ka viņam ir atstājis vectēvu šo karogu. Tas ir kāds 37. Gadā Ulmeņa laikā austs Latvijas karogs un vectēvs ir novēlējis, lai šis karogs piedalās cīņās par neatkarību, par Latviju. Un šis jauneklis uzskatīja tā, ka cīņa Ukrainā ir cīņa arī par Latvijas neatkarību. Viņš atsūtīja sūtījumā ar īpašu veltījumu, lai Latviešu vienībai viņš seko līdzi dažādās kauju vietās, kur mēs esam. Līdz ar mūsu maiņas vieta arī karogam vienmēr viņam ir goda vieta. Ierodamies Kalves pagājušās ziemas mītnē, kurā tagad neviens vairs nedzīvo. Eku. Karpatska sič, hata Excel, telatišā, Excel house. Tas tā interesanti. Nāma slēga. Oh, ir atslēga iekšā durvīs pavisam. Super. Laipni gaidīti manā pagājušajā gada mājā. Te bija plītiņa. Neko cukurs bija šitajā. Cukurs ir vēl iekšā. O, cukurs daudz. Cukurs daudz, redziet. Neko bija kafija aiz šitā stikla. Nebija kafija. Pasaprot, cita arī Liepājas kafija bija. Neko ir Liepājas kafija mums. Redziet, cik skaisti. Liepājas kafija kā dzīva. Un iekšā vēl pus buņģa. Tā ka es te atceros visu no galvas. Es reku, mana istaba varat pabāst galvu. Te es gulēju, reku mana gulta. Un tas karos, ko mēs nofilmējām, bija te pie sienas. Šī skapīša nebija. Šo skapīti ir mans aizstājējs, Saīts, kurš ievācās. Un tad karogs bija viss manas galvas. Kā es nācu iekšā, redzēju karogu un naktī ejot gulēt, viss manis viņš palika skaists. Uzdevumi bija spraigi un interesanti, un komandieri mums uzticējās. Priekšējās pozīcijās es arī kā latviets gāju vienā uzdevumā kā komandieris.
Man bija pakļauts Portugāles, Kolumbietis, Ukrainis un neatceros vēl kādas tautības cilvēki, bet Latvijas pirmo reizi, vismaz man zināmā atsevišķā konkrētā uzdevumā, gāja kā grupas vecākais, kā grupas komandieris. Tā ka nu, pagājušajā ziemā man ir palikusi prātā nu, ar ārkārtīgi siltām un jaukām atmiņām, tādēļ vēlreiz apciemot šo māju es esmu starākā, saka, priecīgs. Nekas negrib, tad ir labi. Galvenais, lai negrib, jo, ja grib, tad ir kaut kas nepareizi. Jo visam jābūt ir tik stingri pieliktam klāt, ka nav brīvkustības. Jo ejot, pārvietojoties, katru graboņo, kā mēs ienaidnieku atklājam, pēc redzes, skaņas un ožas pamatā. Oža cilvēkam ir ļoti bēdīga, tas faktiski tiek izslēgts, paliek redze un dzirde. Piemēram, ar dzirdi es strādāju ļoti spēcīgi, nu, un savai redzēju ne tik ļoti uzticos kā termiskajiem aprīkojumam, termokamerām saucījumajām, tādēļ es strādāju termokamera un dzirdi divas lietas, ar ko es pamatā cenšos nodrošināt savu drošību vai ienaidnieka cīņu pret ienaidnieku, tā teiksim. Uzticamais biedrs. Jā, tas ir uzticamais biedrs, tā ir. Viss kopā, mamma, māsa, sieva. Bērni. Šajā brīdī, protams, jā. Pēc tam, kad noliekam ieroču istabā, tad viss mainās otrādi, atpakaļ. Tu proti atslēgties? Jā, pilnīgi, absolūti, pilnīgi. Tas ir, pat man nav jāatslēdzās uzdevumā, es esmu koncentrēts uz maksimumu, atgriežoties mājās, es jau pilnīgi civili dzīvoju. Un arī braucot no mājā, man ir grūti līdz Varšavai, tad visu laiku acu priekšā tuvinieki un tās emocijas iet pāri maliņām. Bet jau izbraucot caur Varšavu uz Ļubļinas pusi, es gluži otrādi sajūtos tā kā jau tuvojoties piefrontes zonai un koncentrējos uzdevumiem. Un atgriežoties mājās ir tieši tāpat līdz Varšavai man čaļi ir acu priekšā un komandieri un man kaujas vieta pēdējā vai mīļākā, kur pozīcijas turam. Un izbraucot caur Varšavai, jau es redzu zīmi Kauņa, Rīga no Kauņas, un tad jau ir mājas ejot pilnīgi. Jā. Saimniecībā visas lietas vada šobrīd sieva manas promotas laikā. Tā ka viss ir salikts tā kā labā šveicis pulkstenī, viss strādā, bet, nu, protams, tūlīt vērsies vaļā dīķi, sāksies pavasara darba, un tad man būs jāatgriež mājās. Es savu Arto būs šī ielis šajā ziemā, būs labi nokarots, tiešām ceru uz to, ka atgriezīšos mājās sveiks un vienā gabalā, un turpināšu strādāt līdz nākošajai ziemai. Ģimenei ir grūti. Es domāju, ka man varbūt ir nedaudz vieglāk nekā ģimenei, jo es saņemu uzdevumu, plānojumu, atskaitos, ja liek atskaitīties par manu uzdevumu izpildi komandieriem un atpūšos līdz nākošajam uzdevumam. Savukārt ģimenei es sajūtu tādu, ka apdraudējums ir nepārtraucis. Tātad mēs runājam ar jums siltā telpā, bet viņi jau domā, ka es esmu nepārtraucis zem apšaudējuma un apdraudējuma. Un tādēļ arī tas ir aprakstīts manā topošajā grāmatā, kuru veterānu klubs pēc pretterorisma operācijas laika izveidoja Kijevā palīdzības sniegšanu karavīriem. Un šī kluba vadītājs Arķems, viņš teica, 25% palīdzību mēs sniedzam bijušajiem karavīriem un 75% ģimenes locekļiem, jo ģimenes locekļi cieš un pārdzīvo vairāk un dažādas psiholoģiskās traumas un emocionālās traumas tieši ir ģimenes tuvākajiem cilvēkiem. Aiziet bišķi jēstrāk ar Pokemonu šauj, tas ir Kalašnikov tipa modernizēto automāta. Viņš tālāk kaut kur. Nu jā, nu es esmu no tiem cilvēkiem, kurš ja atbrauc palīgā Ukraiņu brāļiem un māsām, tad vēlos, lai šī palīdzība būtu maksimāla. Un maksimāla ir sinonīms vārdam risks, tad maksimāls risks. Es nekad nepiekrīstu tādiem uzdevumiem, kur ir otrajās, trešajās vai ceturtajās rindās vai kādās sagādes daļās, jo tam kalpo citi cilvēki ar citu filozofiju vai citām spējām. Rītā vakarā es dodos uzdevumā,
uzdevumā dodos uz savu iepriekšējo vietu, kur es biju pagājušo maiņu. Jau tajā brīdī, tad, kad mēs atgriezāmies, varētu teikt, ka sāni, flangi mums tā kā bišķī tirkšēja, tā kā pīkstēja, jutās, ka tur sāk iet ļoti smagi kaimiņiem. Nu, turēsim mēs savas pozīcijas, cik mums komandieri liks, bet nu, par nākotni es pateikt neko nevaru, jo sajūta ir tāda, ka tā nāve staigā ļoti tuvu apkārt visiem mums, kas tur atrodamies. Pausīm riktīgi deva iekšā. Lūk, kāda bedre ir izrauta no tančika. Ārpātīgi, 1,5 metra dziļa. Jā, divi krita mums. Pēdējā tieši. Jā, tieši manā atstādījuma joslā, jo jūs ilgstoši jau esat Ukrainā, paši ziniet, ka kauja atklātā vidē, ne pilsētā, faktiski notiek pa šīm atstādījuma paralēlajām un perpendikulārajām joslām. Vienas pozīcijas ir mūsu, uzreiz pāri nākošās jau ir Krievu okupantu. Un tieši manā joslā puiši, kas bija, jā, viens ukrainis un viens kolumbiets gāja bojā. Vai nav var ierast lietas šeit? Nu jā, baidos, ka pārāk ierast, tas paliek. Bīstam ierasti, jo nav lielāka riska krist karavīram, kā tam karavīram, kurš pierod pie tā, kas notiek apkārt, jo ir jābūt pozitīvi uzvilktam. Motivācija mums visiem pietiek, par to nav jautājumu, bet koncentrācija ir jābūt arī ejot pēc ūdens vai papildinot ģeneratorā degvielu. Un reizēm tas kļūst jau par zināmu rutīnu. Un tajā brīdī, kā tu sevi pieķer pagaidu vecīt, tu neizpildīji elementāras drošības prasības. Tajā brīdī tev jāsāk piesargāties ir no nāves. Kāds ir domas braucot mašīnā uz uzdevumu, uz rotāciju? Par visu kaut ko domāju. Iedomājos par ģimeni noteikti, iedomājos par čaļiem, vai mēs visi tādā sastāvā brauksim atpakaļ. Novēlu veiksmi visiem, bet bez lielām kaut kādām filozofiskām pārdomām. Bet ievēroju, ka citiem ir tradīcijas, kāds braucot uzdevumā ļoti maz pīpē, atgriežoties ļoti daudz pīpē, tad koncentrācija pārsniec to pakāpi, lai domātu par savu šo te pīpēšanas vēlmi. Kāds ik pa laikam pārbraucot, piemēram, tiltus pārmet krustus, kāds iekāp mašīnā bez ķiveres un ķiveri uzvēlk kaut kādu attālumu veicot, pietuvoties tuvāk frontei. Tātad, nu, tur ir dažādas šīs rīcības. Bet iekāpjot mašīnā pēc uzdevumiem, sajūta ir tāda, ka tev vairs nekas nedrauda. Lai gan apdraudējums ne ar ko neatšķirās no iebraukšanas. Jo tā ir tīra atkal filozofija. Braucot mājās, mēs ar katru metru, ar katru sekundi tuvojamies mājai, drošības zonai. Un jo mašīna tālāk tiek, jo tālāk attālinamies no frontas. Bet apšaudes iespējamība jau ir sākot no pirmā puskilometra pie ierakumiem, beidzot ar 12 kilometriem vai 15, kopš tu esi nobraucis jau tālāk no ierakuma līnijām. Tā ka, bet domas ir gaišākas. Domas ir, tūjītās būs silts ūdens, nomazgāšanās, forša tēņa un tava gultiņa mājās kazarmās. O, cik pilns! Vai es neapēdīšu polnīka, ko ir? Nē, es došu. Sākas trešais pilnapmēra kara gads. Jā. Nebeigsies viņš ne šogad, ne nākamgad vēl. Es vienīgi ceru, ka tās zaudētās teritorijas būs iespējami mazākas. Šobrīd neiet runa par teritoriju atgūšanu līdz okupantu robežām ar Krimas atgūšanu. Tajā skaitā šajā situācijā, tad, kad iebuksējis ir amerikāņu palīdzība, kamēr Eiropa ir piekritis iedot naudu, bet nauda jau mums nav vajadzīga. Ja tīri fiziskās papīra banknotes, kuras mēs nemākam pārvēst artilērijas lādiņos, lidmašīnās vai haubicās. Mums vajag tieši bruņojumu, fizisku bruņojumu, nevis naudu, kas slēpjas aiz šī bruņojuma. Tādēļ svarīgi ir nezaudēt teritorijas. Tādēļ jākapājas par katru metru, par katru centimetru, arī ar asinīm, arī ar zaudētām dzīvībām, jo pēc tam šo zemi būs atgūt grūtāk. Jo Krievi noraksies, Krievi uztaisīs spēcīgas aizsardzības līnijas, un pat tad, kad mums pienāk šī prasītā
militārā palīdzība mūs atgūt būs ar katru dienu grūtāk. Tādēļ turamies līdz pēdējai asins lāsai. Novēlējums Latvijai un latviešiem. Būt gudriem, stipriem, izdarīgiem, labiem saimniekiem savā zemē pirmām kārtām. Protams, drosmīgiem.